Šajā video atkal aplūkosim situāciju, ja visas māsas ir dažādas, un risināsim piemērus no NMS uzdevumu lapas. Šajā linkā pēdējais burts ir lielais I. Gatavošanās pirmais uzdevums. Dotas 20 pēc ārējā izskata vienādas monētas, bet visas to māsas ir dažādas. Kā izmantojot sviras svarus bez atsvariem, ar 28 svēršanām atrast gan pašu vieglāko, gan pašu smagāko monētu. Uzdosim sev dažus jautājumus. Ja visas monētu māsas nav zināmas, bet ir dažādas, vai svērsim pa vienai katrā kausā, vai arī 2:2, 3:3 un tā tālāk. Tā kā mēs par summām neko daudz nezinām, droši vien būs jāsalīdzina 1:1. Otrs jautājums, vai mēs varam atrast mazāko un lielāko monētu, ja mūs īpaši neinteresē svēršanu skaits. Piemēram, ja mums ir 20 monētas sākumā, mēs varam ar 19 svēršanām atrast pašu smagāko, paliek pāri, 19, par kurām mēs neko nezinām. Tad mēs pielietojām vēl 18 svēršanas un to laikā atrodam pašu vieglāko un paliek pāri vēl 18 citas. Mēs esam iztērējuši kopumā 19 plus 18, tātad 37 svēršanas, bet mums vajadzētu to samazināt uz 28. Trešais, vai mēs varētu plānot svēršanas tā, lai dotu derīgu informāciju gan vieglākās, gan smagākās atrašanai. Piemēram, mēs salīdzinātu pa pārīšiem, tad katrā svēršanā mēs uzzinātu kaut ko nevien par vienu monētu, kura ir pati smagākā, bet mēs vienlaikus kaut ko uzzinātu arī par katru vieglāko. Tādēļ mēģināsim viņas svērt pa pārīšiem. Mums ir 20 monētas, mēs izveidojam 10 pārīšus, un katrā pārītī viena ir vieglāka. Tātad starp 10 pārīšiem būs 10 smagākās monētas un 10, kuras savā pārītī bija vieglākas. Pēc tam mēs rīkojam visvienalga kādu izslēgšanas turnīru. Vajag vēl 9 salīdzināšanas, lai starp 10 smagākajām atrastu pašu smagāko, un vēl 9 citas salīdzināšanas, lai starp 10 vieglākajām atrastu pašu vieglāko. Tātad esam iztērējuši 10 plus 9 plus 9, 28 svēršanas. Varam pajautāt, kas notiktu, ja būtu nepārskaits monētu un pārīšos nevarētu sadalīt. Tad algoritms varētu būt līdzīgs, mēs vienkārši izveidojam nevis 10 pārīšus, bet 9 pārīšus. Sākumā rīkojamies tieši tāpat kā iepriekš. Salīdzinam 9 pārīšus, pēc tam 8 salīdzināšanas, lai no smagākajām atrastu smagāko, vēl 8 salīdzināšanas, lai no vieglākajām atrastu vieglāko, mums sanāktu 25, bet mēs vēl neesam nekur iesaistījuši pašu pēdējo. Nu tad pēdējās 2 svēršanas būtu salīdzināt šo oranžo ar to, kura bija vissmagākā no šīm un ar visvieglāko no šīm 9, un tad mēs būsim pārliecinājušies, nu kura tad ir pati smagākā un kura ir pati vieglākā. Tad mums vajadzētu vēl 2 salīdzināšanas, kopā 27. Un mēs šo varam vispārināt, ja mums ir N monētas, tad pāraskaita monētu mums būs, piemēram, 3 20 dalīts ar 2 mīnus 2, tas ir 28 salīdzināšanas. Ja mums N ir nepāru skaitlis, tad būtu 3 teiksim, 18 dalīts ar 2, 27 salīdzināšanas, pie N ir 20 un N ir 19. Un patiesībā šo visu var vispārināt jebkuram naturālam N, jāatšķir vienīgi, vai viņš ir pāru vai nepāru. Jums novada olimpiādē gandrīz noteikti nekas tāds nebūs jādara, bet ir iespējams ar elementārām metodēm pamatot, ka vismaz 28 salīdzināšanas ir nepieciešamas. Neko ietaupīt te nevar. Lai to pamatotu, mēs apskatīsim šādas 4 monētu kaudzītes. Pirmajā kaudzītē mēs ieliekam tādas, par kurām mēs vēl neko nezinām. Otrajā kaudzītē B mēs liekam tādas monētas, kas noteikti nav vieglākās, jo viņas par kādu ir izrādījušās smagākas. Šeit kaudzītē C liekam monētas, kuras noteikti nav smagākās, jo viņas par kādu ir bijušas vieglākas. Visbeidzot, kaudzītē D mēs liekam tādas monētas, kuras nav ne smagākās, ne vieglākās. Tātad, ja šeit ir kāda monēta, tad par viņu ir izrādījusies kāda vieglāka un arī bijusi kāda smagāka. Tad mēs droši zinām, ka viņai ir jāliek šajā kaudzītē.
un aplūkosim dažādas svēršanas. Mēs varētu likt uz diviem svaru kausiem abas monētas no kaudzītes A. Tāpat mēs varētu salīdzināt divas monētas no kaudzītes B vai divas monētas no kaudzītes C. Varam salīdzināt arī A ar B vai A ar C. Un tur ir visvisādas iespējas, varētu jūs arī ar kaudzīti D salīdzināt. Mēs aplūkojam, kā mainās monētu skaits kaudzītē. Teiksim, ja jūs salīdzināt A ar A, tad viena no viņām izrādās vieglāka par otru. Tad jūs vienu no tām varat pārlikt kaudzītē B, otru kaudzītē C. Viena no viņām noteikti nevar būt pati vieglākā, otra noteikti nevar būt pati smagākā. Tad visas tās izmaiņas jums atspoguļojās šeit. Ja jūs salīdzināt ar kaudzīti B, tad atkal viena no viņām aizceļo no kaudzītes B uz kaudzīti D. Viņas abas nevar būt smagākās. Tieši tāpat arī, ja jūs sverat C pret C, tad viena no kaudzītes C aizceļos uz D. Un šeit ir iespējami vairāki iznākumi, atkarībā no tā, vai uzvar monēta no kaudzītes A vai monēta no kaudzītes B. Tās izmaiņas aprakstās vai no šādām sakarībām vai ar šādām sakarībām. Un ir iespējams izveidot tādu summu, kura, ja pēc M svēršanām jūs apskatat, cik monētu ir kaudzītē A, B un C, pareiziniet monētu skaitu kaudzītē A ar trim pusēm, un saskaitāt visus šos kopā un vēl pieskaitāt, cik svēršanas jūs iztērējāt. Ir iespējams pamatot, ka tad, ja jums īpaši neveicas, tad tādā gadījumā nākamajā solītas SM plus pirmā summa būs noteikti lielāka vai vienāda nekā iepriekšējā gājienā. Nu, te jūs varat paskatīties, ka kaudzītē A sarūk pa divām, tātad te ir jāatņem 3 puses reiz 2, un B un C pieaug, tad jāpieskaita vienenieki, arī gājiens par vienu ir lielāks. Un jūs iegūstat, ka šī summa SM plus pirmā ir tāda pati kā SM. Tā. Nu, un dažos gadījumos jums viņam var arī palielināties, piemēram, šeit. It īpaši, ja jums nepaveicis, ja jums izpildījās kāda no šīm sakarībām. Tā kā pašā sākumā šī summa ir 3 puses reiz 20, summa ir 30, un beigās šeit ir viena monēta, šeit ir viena monēta, visas pārējās ir pārcēlušās uz kaudzīti D. Tad jums ir divas monētas, 1 plus 1 plus izdarīto gājienu skaits. Tā kā pastāv šāda nevienādība, tas tā summa SM taisa nevar samazināties. Mēs iegūstam šādu nevienādību, jeb M ir lielāks vienāds par 28. Nākamais ir 8. Uzdevums no NMS gatavošanās lapas. Doti 16 akmeņi ar dažādām masām. Pierādiet, kā ar 18 svēršanām uz svīru svariem bez atsvariem var atrast pašu smagāko un otru smagāko akmeni. Tātad atšķirībā no iepriekšējā, kur bija jāmeklē smagākā un vieglākā, šeit vajag pirmo smagāko un otru, kurš es uzvar visus citus akmeņus izņemot pašu smagāko. Atkal uzdodam sev jautājumus, ja mums ir akmeņu masas dažādas, droši vien būs jāsver viens pret vienu. Otrkārt, kāds svēršanu skaits ir, ja mēs meklētu smagāko un otru smagāko. Tur atkal rupja spēka metode ir diezgan neiepriecinoša. Jums ir 16 akmeņi, jūs iztērējat 15 svēršanas, jūs atrodat pašu smagāko, un paliek pāri 15, un pēc tam jūs tērējat vēl 14 svēršanas, lai atrastu to, kurš uzvar starp šiem 15. Nu, un jūs esat kopumā iztērējuši 15 plus 14, jeb 29 svēršanas, bet mums vajadzētu šo samazināt līdz 18. Mums, acīm redzot, vajag atkal izveidot viltīgu izslēgšanas turnīru. Ja mēs 16 monētas saliekam šādi pa pārīšiem un sveram tā, kā teorijas zīmējumā šis būtu 8 fināls, 4 fināls, pusfināls un fināls, tad tādā gadījumā pati smagākā monēta, ja viņa piemēram ir šeit, viņa uzvar te, viņa uzvar ceturdaļa finālā, viņa uzvar pusfinālā un viņa uzvar finālā. Šeit viņa uzvarēja savu kaimiņu, šeit viņa uzvarēja to, kurš no ar viņu salīdzinājās šajā vietā. Nākamajā solī viņa uzvarēja šo, un visbeidzot viņa uzvarēja šo. Apvilksim tās, kuras viņa uzvarēja. Tad vienu,
divas. Mēs nezinām, kura no tām divām sarkanajām te iekļuva. Viņa uzvarēja arī šo, un viņa uzvarēja arī šo. Mēs apgalvojam, ka otra smagākā ir kāda no tām apvilktajām. Tādēļ, ka visas pārējās ir zaudējušas nevis pašai smagākajai, bet kādai, kura nav pati smagākā. Nu, tātad viņa nevar būt otra smagākā. Mēs esam iztērējuši 15 svēršanas, un vēl mums ir palikušas 4 apvilktās, no kurām mums jāatrod tā otra smagākā. Un to mums ir par vienu mazāk. Mēs tērēsim tam 3 salīdzināšanas, iegūsim 15 plus 3, jeb 18 svēršanas. Vai šīs 18 salīdzināšanas var uzlabot? Nu, te līdzīgi kā iepriekšējā uzdevumā mazliet atkarīgs no tā, vai jums veicas vai neveicas. Un ja ļoti veicas, piemēram, ja jūs jau iepriekš esat uzminējuši vai izpētījuši, un jums tikai jādemonstrē, jūs varat viņas izdomāt, kā salikt rindiņā, un jums veiksmīgi sanāk, ka šī ir pati smagākā, šī ir otra smagākā, un tā uzvar kaut kādu trešo, trešā uzvar ceturto, un tā tālāk līdz pat 16. Visā šajā ķēdītē jūs esat iztērējuši tikai 15 svēršanas. Tas it kā liekas labāk nekā 18, bet no otras puses tas parādz lielu veiksmi, jo parasti šādi sverot jums neizdosies ar pirmo reizi uzminēt, kādā secībā viņas iet, un tādēļ vispārīgajā gadījumā tomēr vajadzēs 18 svēršanas, bet nu precīzs pierādījums izietu ārpus mūsu nodarbības rāmjiem. Un ko darīt, ja monētu skaits nav 2 vai 4 vai 8 vai 16, kad jūs varat izveidot skaistu turnīru ar 8 fināliem, 4 fināliem un pusfināliem? Ko darīt, ja jums monētu ir, kā piemēram šajā uzdevumā, šķiet te ir 18? Un jums atkal vajag atrast, kura ir pati smagākā un kura ir otra smagākā. Tādā gadījumā jāsāk jauns līmenis, un varētu gadīties, ka jums pati smagākā ir kaut kur šeit dziļi. Šī ir pati smagākā, un tad viņa uzvar nevis vairs 4 vietās, bet viņa tieši uzvarējusi 5 dažādas citas monētas. Tādā gadījumā priekš 18 jums, piemēram, vajadzēs 17 salīdzināšanas plus vēl arī starp 5 atrast otru smagāko, tātad 5 mīnus 1, jeb 21 salīdzināšanu. Tātad līdzīgas idejas jūs varat pārnest arī citiem skaitļiem, kuri nav divnieku pakāpes. Rēķinot šos piemērus no sagatavošanas lapas, mēs pirmkārt redzējām, ka algoritmi, kuros ir izmantots rupišs spēks, gan smagākās un vieglākās atrašanai, gan abu smagāko atrašanai sanāk diezgan neoptimāls rezultāts. Piemēram, 20 monētām būtu vajadzīgas tur 37 salīdzināšanas. Bet, ja rīkojamies viltīgāk, tad mēs varam to samazināt. Mazākās un vieglākās meklēšanai mēs varam samazināt līdz šādam skaitlim, un ja jāatrod ir divas smagākās, tad turpat ir vēl mazāks skaitlis. Un metode ir izmantot maksimāli sazarot izslēgšanas turnīru. Ja jums nesanāk pāru skaits vai divnieka pakāpi, tad jūs varat kaut kā izlāpīties un vienalga dabūt labu rezultātu.